šodien neliela uzruna no manis. Un tēmas iesaikts ir, jā, bērni, nevis vergi. Mēs redzam, ka Jēzus atnāca uz šo zemi, lai mums, protams, primāri tas, ka viņš mūs izglāba no mūsu grēkiem, viņš uzņēma mūsu sodu uz sevi, uz krusta, viņš piepildīja visu likumu, un attiecīgi mēs zinām, ka mēs esam glābti Jēzus upurī. Bet otra lieta arī, kas ir nemazāk svarīga, ka Jēzus atnāca šo zemi, lai arī parādītu mums, ka mēs esam Dieva bērni, jo pirms tam vecajā darībā Dievs vēl nekad nebija sev atklājis kā tēvu. Viņš bija vairāk kā Dievs karotājs, Dievs ārsts un dažādi šie Dievu vārdi, bet kad Dievs būtu tā kā cilvēku tēvs, tā kā tēvs tiem, kuri pieņem Jēzu Kristu kā savu glābēju, no, ir rakstīts, ka mēs piedzimstam no augšējums, mēs piedzimstam no Dieva. Attiecīgi mēs varam saukt sevi par Dieva bērniem, un tas arī Bībelē daudz kur rakstīts, un mēs ar šodien pastīsimies, cik mums laiks atļaus iestīties Dieva vārdā, kuri mūsu Debes Kungs atklāja sevi nevis tikai kā kungu, nevis tikai kā varenu cīnītāju un to, kas svētī un to, kas visu uztur pie dzīvības, bet viņš atklāja mums arī to, ka viņš ir mūsu debes tēvs. Un mēs zinām, ka tikai kalps var atklāt vai vergs var atklāt tikai kungu vai noteicīgi jā, bet dēls nāca, lai atklātu tēvu, un tikai dēls var parādīt to, kas ir tēvs, kāds ir tēvs, un ka tēvs, ka mums ir tēvs debesīs. Un līdzīgi tāpēc arī nedzināt Jēzim, Dieva dēlam, kas atklāja pirmo reizi visai pasaulē, ka Dievs ir ne tikai, kas viņš arī ir, un mēs viņu cienam, un mēs mīlam arī visā veidā šajā redzējumā, ka Dievs ir varens un spēcīgs, un tas mazākā veidā nepazemina Dieva, teiksim, autoritāte, bet Dievs mums grib parādīt to, ka mēs esam viņa arī mīlēti bērni. Un Jāņa 1.17 rakstīts tā, jo bauslība ir dota caur Mozi, bet žēlastība un patiesība nākusi pasaulē caur Jēzu Kristu. Mēs redzam, ka bauslību un likumu Dievs sūtīja cauri Mozi, tā kā Mozi bija līdzīgi kā pasniegs vai šis kurjers, nu tādā mūsdienīgā valodā, kas atnesa vecajā derībā šo likumu, kas bija svēts likums, kur bija jāpilda, lai varētu toties pie Dieva troņa. Bet tā rakstīt, ka žēlastība un patiesība nākusi pasaulē caur Jēzu Kristu. Šeit vairs tā kā netiek sūtīts pasniegs, bet žēlastība pati nākusi. Žēlastība un patiesība nākusi pasaulē caur Jēzu Kristu. Bauslība tika dota caur Mozu. Tātad viņa tika dota caur pasnieku Mozu, kas bija atnācis, kas dzīvoja zemes. Bet žēlastība un patiesība pati atnāca pasaulē caur Jēzu Kristu, jo dēls atnesa uz mūsu zemi šo žēlastību viņa krusta nāvē, Golgātas krustā, kur tika piepildīts pilnīgs darbs. Jāņa 1 arī no 10. līdz 13. pantam ir rakstīts tā, viņš bija pasaulē un pasaule caur viņu redzusies, bet pasaule viņu nepazina. Viņš nāca pie savējiem, bet tie viņu neuzņēma. Bet cik viņu uzņēma, tiem viņš deva varu kļūt par Dieva bērniem, tiem, kas tic viņa vārdam. Kas nav dzimuši ne no asinīm, ne no miesas iegribas, ne no vīra gribas, bet no Dieva. Arī redzam šeit, ka cik viņu uzņēma, tiem viņš deva varu kļūt par Dieva bērniem, tiem, kas tic viņa vārdam. Kas nav dzimuši ne no asinīm, ne no miesas iegribas, ne no vīra gribas, bet no Dieva. Šeit mēs redzam, ka
mēs esam dzimuši nevis. Ja niecīgi mēs dzimstam no mūsu māmiņas un tēta, es eju uz zemes, bet šī piedzimšana no augšienes, to, ko arī runāja Jēzus šim Nikodēmam, ka tev ir jāpiedzimst no augšienes, lai tu saprastu un redzētu visas lietas un kļūt par Dieva bērnu, ka mēs piedzimstam no Dieva un mēs kļūstam par Dieva bērniem un mēs vairs neesam vai skalpi vai vergi, mēs esam bāriņi, mēs esam Dieva bērni. Un to mēs varam pilnīgi citādi skatīties uz dzīvi, skatīties uz attiecībām ar Dievu, ka mēs sastopamies nevis ar vienkārši priekšnieku vai kaut kādu kungu, bet arī ar tēvu. Protams, ka viņš joprojām ir valde, pazemīgs ir kungs, un tādā, tās nekādā ziņā neatceļ viņa valdīšanu un viņa šo statusu, ka viņš ir dievs, kungs un ķēniņš. Bet šis primārais, ko Jēzus grib atklāt jaunajā darībā, ir tas, ka viņš arī ir bērns. Mēs nevaram izlasīt, ka mēs esam bērni. Mēs esam izlasīt arī Galatiešiem 3:24-29. Tad teica tā, tātad bauslība līdz Kristam ir bijusi mūsu audzinātāja, lai mēs ticībā kļūtu taisnoti. Bet, kad ticība ir nākusi, tad audzinātājai vairs nav varas pār mums. Bet jūs jau visi ticādām uz Jēzu Kristu esat Dieva bērni, jo jūs visi, kas esat kristīti Kristus vārdā, esat tērpušies Kristu. Tur vairs nav ne jūda, ne grieķa, ne kalpa, ne sobadā, tur nav ne vīra, ne sievas, jo jūs visi esat viens Kristu Jēzu. Bet, kad jūs piedarat Kristumu, tad jūs esat Abrahāma dzimums mantinieki pēc apsolījuma. Arī šeit mēs varam daudz vietās Bībelē, mēs lasam to, ka mēs esam Dieva bērni, ka mēs vairs neesam ne vergi, ne bāriņi, ne kalpa, bet īsti Dieva bērni, kas ir piedzimuši no augšienas, piedzimuši no tā, ka mēs pieņemam Kristu kā savu glābēju, mūsu gars atdzimst, un mēs varam iemantot debesis, iemantot šo svētumu un būt pārliecināti par to, ka mēs esam Dieva bērni un nekas nespējam šķirt no tēva mīlestības, kā Bībelē teikt, ka jūs ļauni protat saviem bērniem dot labas dāvanas, cik vairāk debesu tēvs, kas ir mīlestība, nedos vēl vairāk šīs te labās dāvanas mums bērniem. Jā, un ja mēs arī paskatāmies arī vecajā darībā, kur runāja par Salamona pamācībām, kas bija gudrākais cilvēks, mēs zinām uz šīs planētas, Salamona pamācībās 30:21-22 pantā ir teikt tā, par trim lietām nodzeb zeme, un ceturto tā arī nevar panest. Nemieru rada vispirms vergs, kļūdams par ķēniņu, tāpat neļāga, kad viņš ir pārmērīgi maizi paēdis. Bet šeit es varētu vairāk uzsvērt par domu pirmo, ka nemieru rada vispirms vergs, kļūdams par ķēniņu. Kāpēc vergu, sanāk, zeme nevar panest, ja tas kļūst par ķēniņu? Rakstīts, ka par cim lietām nodarba zeme. Tur ir vairāk aprakstīts šīs lietas, bet mēs šobrīd aizskaisim tikai šo vienu, jo mums laiks nav daudz, jo ir galīgi maz. Vērgu nevar panest, tāpēc, ka vērgs neapzinās savu vērtību un nozīmību, un kad viņš kļūst par ķēniņu, viņš ir svarīgs apkārtējiem, tomēr viņš joprojām uzskata, ka nav nozīmīgs. Un līdz ar to šī vērga domāšana, kas, ja mums netiek atjaunota, mēs sākam uzvesties kā vērgi, sākam skaust, justies mazvērtīgi un daudz dažādas šīs sajūtas, kas mums var uzbrūt, kurām vēlas mums var apsūdzēt. Bet, ja mēs apzināmies, ka mēs esam Dieva bērni, ka Dievs mīl mūs visus vienādi, ka Dievs ir mūsu tēvs, tad mums nav ar ko sacenties, nav ar ko lielīties, jo mēs visi esam vienādi, mēs visi esam Dieva bērni, mūsu starpā var ienākt šī vienotība un varbūt vairāk vajadzēt visu šie
šīs nepareizās emocijas, ko valsts mums apsūdz par to, ka mēs varbūt jūtamies nenozīmīgi, jūtamies mazvērtīgi, mazsvarīgi, kas viss aizdiet tajā, ka mēs apzināmies, ka tēvs mums mīl, ka mums ir tēvs, ka viņš ir ar mums. Jā. Un es vēlos noslēgt šo īsu uzrunu ar īsu lūkšanu. Iedzinu, ka tēvs vienkārši lūdzu šobrīd, kad tu pieskaries saviem bērniem un kad mūsu iet šī atklāsuma vairāk, ka ko Jēzus ir atnesa, parādīja, ka mēs neesam vairs vienkārši vērgi, ka mēs neesam bāriņi, ka mēs esam Dieva bērni, ka mēs esam mīlēti, un ja tu saki, ka mēs spējam mīlēt savus bērnus, cik daudz vairāk arī tu spēj mīlēt savus bērnus. Tāpēc mēs pieņemam šo patiesību savā dzīvē, un mēs ieņem šajā mierā, ka tu esi mūsu tēvs, un mums nav jāuztraucās par sevi, jo tēvs vienmēr rūpējas par bērniem. Tēvs ir tas, kas mīl savus bērnus, un mēs varam paļauties uz tavu vadību, uz tavu apsardzību, uz to, ka tu parūpējies par visām lietām mūsu dzīvē, un mēs mīlam tevi, mēs pilnībā atvaram savu dzīves tavās rokās, ka tu tās vadi, jo tu zini visu labāk nekā mēs. Jēzus Kristus vārdā. Amen.